Re, viss ēters ir te! Aptuveni 30 dalībnieku no visas Latvijas trīs dienas Valmierā piedalās akapēla dziedāšanas meistarklasēs. Ieradušies gan ansambļi, gan arī individuāli mūzikas mīļotāji. Bet meistarklašu veidotāji vokālā grupa Latvian Voices meistarklašu noslēgumā iecerējusi izveidot kopīgu vokālo ansambli. Akapella ir dziedāšana bez instrumentāla pavadījuma. Visdažādāko žanru skaņdarbus šādi var izpildīt gan solo dziedātājs, gan arī grupā. Vokālais ansambris Latvian Voices jau 6. Gadu savas zināšanas par šo dziedāšanas veidu nodod ikvienam, kurš vēlas šādi pilnveidoties. Par akapella dziedātāju var kļūt ikviens, kurš tiešām to sirdī vēlas, jo te jau tā lieta, ka ir ļoti jāgrib būt par akapella dziedātāju, jo šis žanrs viņš nav viegls, būsim godīgi, viņš ir sarežģīts un viņš prasa diezgan lielāku piepūli, lielākus darba resursus, bet tas rezultāts, ko pēc tam izbaudīt, nes tik patīkamus augļus. Piedalīties akapella meistarklasēs no Talsu novada ieradies vokālais ansamblis Alba. Tā pārstāve RTV atzīst, ka viņiem šis ir vērtīgs izaicinājums. Bet es esmu pilnīgais amatieris, es notis nepazīstu. Bet, kā redzat, jā, dziedāt, tas netraucē. Tas, ka cilvēks nezinu notis. Mums atnāca jaunā vadītāja un faktiski mums stipri sarežģījās repertuārs. Jā, krietni pacēlās tā latiņa augstāk. Mēģinām tikt līdzi. Savukārt Edvīns Keviņš attīstīt savas akapella dziedājuma prasmes Latvijā ieradies pat no Šveices. Man vienmēr ļoti interesējas džez mūzikas stīlis un akapella stīlis. Un es Šveicē esmu dziedājis vienu otrā akapella grupā. Un tad man vienkārši, kad es redzēju, bija tāda dziedspēja šeit atbraukt, tad es domāju, būs jābrauc. Latvian Voices dziedātāja Laura Jēkabsone stāsta, vokāliem ansambļiem šo trīs dienu laikā būs iespēja uzlabot ne tikai vokālās prasmes, bet arī pilnveidot kādas pašu repertuārā iekļautas dziesmas akapella skanējumu. Savukārt noslēguma koncertā dalībnieki ieskandinās kopīgi veidotu akapella ansambli, izpildot kādu no jauna aranžētu skaņdarbu. Šajā koncertā skanēs arī ukraiņu tautas mūzikas jaundarbi, kuras aranžējuši mākslinieki visā pasaulē. Mēs saņēmām vairāk kā 20 pilnīgi jaunas speciāli veidotas skaņdarbus un 5 labākos izpildīsim tieši noslēguma koncertā. Un ļoti īpaši viesis mums koncertā būs ukraiņu dziedātāja Marija Savenko. Meistarklasēs pieredzē dalīsies arī akapella grupa no Igaunijas Estonian Voices. Laura Jansone, Envats Mosakovskas, Vidzemes televīzija.